Pitsburgas Pingvins jaunajā arēnā mājo kopš 2010. Gada. Iepriekšējā, kurā Pingvins izcīnīja 3 Stanley kausus, 2000. Gadu sākumā bija atzīta kā sliktākā nacionālajā hokeja līgā. Tagad Pitsburgas hokejisti var lepoties ar vienu no labākajām hallēm. Padomāts par visām spēlētāju ērtībām. Raugoties no nodrošinājuma viedokļa, arēna spēja pildīt arī treniņu centra funkcijas. Medicīnas centrs. Cik bieži tu pavadi šeit laiku? Cik daudz laiku tu pavadi šeit? Daudz. Bet tu tikai, ja tu esi, nezinu, satraumējies vai ir atjaunošanās? Abas divas tērē, kur ir tā kā karsts ūdens, vana, augsts ūdens. Un tur baseins, ja tur tev vajag, nu zini, kā skriet baseini, kad tu taisi rehabilitāciju vai kaut kādā. Tur tas baseins, un te šitā ir karsts ūdens, un tā kā džakuzi, un šitais ir augsts. Cik tur ir. Kurš no tipiem tu esi karstās vannas piekšlēs vai augstās? Augstās. Šeit, es domāju, viss vairāk no visiem. Tie. Visi tie stiepināšana te notiek tur. Nu, protams, te viss varas, viss tās lietas, bet arī kas vēl daudz no iesildišanas daļa, pēcspēles, rītiņu, viss tā. Šeit, piemēram, es nāku, kad rītdien mums mēs neslidosim, tāpēc, ka šodien, nu, mēs no rīta gandrīz nekad neslidojam, vienkārši tikai saplūts un tā, un tagad pēc saplūts var ienākt te, tur iesildīties, un te pamēst drusku, lai pajūt to, nu, ripu tur nedaudz tā. Varam, piemēram, spēlēt tur viens pret otram, tur pa štangam trāpīt vai kaut kāds tāds līdzīgi, bet tā kombinācija, nē, nu, var arī piespēlēt, nu, piemēram, tur uzmest, jā, schodu vai kaut kāds tāds, bet tā kombinācija mēs te netaisam, nē. Nē, kurš tie mani ir. Tas arī viss vietas šitā mainas, bet, nu, kad šito 5-7 to tikko izsauc. Kurā brīdī tu nāc pakaļ, nu jā, tagad ir salauztas vai tagad ir nezapalts? Nu, nē, kad viens salauz vai tu var arī, ja nu, kaut ko jūt, ka tev nepatīk, tu var atsūtīt to, nu, veco nūju atdod, var, lai viņi atvez uz treniņu halu un vienkārši te jauno paņemt. Vai. Tāpats tu var, piemēram, šeit ir apakšveļa, tu var šito visu mašīnu pakustēt, nu, pa kreisi. Piemēram, šīt puse aizies pa kreisi un tur ir tur cīmi, nākošie ir tur alkoņu sārga un tur slīd, nu, viss tā. Nav tā kā paradīze, kad ienāca kā kontekšu nu, veikalā? Nu, nu, nedaudz ir, nu, var būt, kāda tev izvoda no apakšveļa, cik tev vajag. Cik tādā ziņā tu esi prasīgs? Cik bieži tu kaut ko mainīt? Nu, es mēģināju, es negribu daudz prasīt vai ko, viņam arī nepatiks, ja tu viņu visu laiku traucēji vai zini. Kā, nu, kā viņš teica, mēs arī, nu, ar viņam kā kopā strādām, ka viss, nu, viss ir kā viena komanda. Un mēs arī mēģinām, ja viņam palīdzēt vai kaut ko, vai vismaz nebūtu tā, ka visu laiku man kaut ko vajag, tāpēc, ka viņš, nu, viņš to arī jūt, ka, zini, es ar viņu runāju, es, nu, kā ar respektu, ar visu to, zini.